Viņa arī, protams, sāk ar lēno valsi. Redzam Itālijas pāri, Matteo, Scotto, Di Porta, Samantha, Salati. Pasaules čempionātā 13. O, pāris, kas pirmais nāca atklāšanas parādē, austrieši Andri Kamišnī un Karina Šapa-Skaja. Lielisku operātoru parādi divus pāris, kuri arī dalīja šo te 13. Vietu pasaules čempionātā Itāļa ar austrieši. Precīzāk būtu teikt Austrijas pāri. Uzvārdos Kamišnīs un Špakovskaja nevaram saklausīt Austrijas iezīmes. Numur 14. Vārdu un uzvārdu nešaubīja. Liecina par Ukrainu. Antonce Šenčenko un Olha Poļakova. Paldies, dejotājiem. Thank you, couples. Paldies pirmiem gājienam. Aicinam uz laukumā. Otru gājienu. Priecātos par pusfinālu šajā pasaules kausā. Jā, pasaules šiemēr šaubīja.